Nu ko, mana pirmā skrodardiena skatuves cigareti ir klāt, bet par cik man tā ir pirmā cigareta, daudz ko es nezinu, tāpēc Ulis man izstāstīs, kas man ir jāzina. Bet paskatīsimies, vai viņš iekļausies vienas cigaretes garumā. Aiziet! Tātad, tu esi kurīs, mēlā morka? Da? Vienam saka, pirms tu kurī? Tā, tev vajag salikt tā vienus pirkstu tā kā vienā knābītī un otra tāda, tā kā šitā te. Ja? Un tu saspied šitā te. Ja? Un tad viņš ir gatavs tu kurī? Kurī viņu? Uzsēd, jau. Aiziet. Un, vienmēr sakot, šajā izrādē pats galvenais ir tas, ka var legāli uzpīpēt uz skatuves. Un katru reizi, kad tu dabūji cigareti, tad tu vienkārši kurī. Ja tev kāds prasa, tad... Tas bija viss, kas man jāzina laikam. Jā, tad tu negribi dalīties. Bērni, neatkārtojiet to mājās.